Sveicināti kārtējā materiāla izpētē. Šodien pievērsīsimies kam ļoti aktuālam – uzņēmējdarbības stratēģijas maiņai. To, ko bieži sauc par pivotēšanu. Jā, pivotēšana. Termins, ko dzird arvien biežāk. Tieši tā. Un mums priekšā ir Aitek in Tank raksts, ko rediģējusi Kara McIntyre, plus vēl daži citi avoti. Mērķis ir saprast, kad tad īsti un kā uzņēmumam mainīt kursu. Īpaši tagad, šajā ģeneratīvā mākslīgā intelekta laikmetā. Tieši tā. Visi droši vien atceramies tos stāstus par Kodaku vai Blockbusteru. Klasiski piemēri. Jā, tādi brīdinoši piemēri tam, kas notiek, ja nespēja laikus pielāgoties. Tas, manuprāt, baigi labi uzsver, cik svarīgi ir prast manevrēt. Būtībā, ja redzi, ka tuvojas vētra, turpināt iepriekšējo kursu ir, diezgan neprātīgi. Vai vismaz ļoti riskanti. Pilnīgi noteikti. Un galvenais jautājums jau nav vai mainīt kursu, bet gan kad un kā to izdarīt gudri, pārdomāti. Šodien mēģināsim izlobīt tos būtiskākos apsvērumus no šiem materiāliem. Labi, tad ķeramies klāt. Kad tad ir tas īstais brīdis? Te ir interesanti dati no Duet Partners pētījuma. Jā, es arī redzēju. Iesaka jaunu uzņēmumi, kas veic vienu vai divus šādus pivotus, pagriezienus, uzrāda uzmanību 3,6 reizes labāku lietotāju pieaugumu. Tas ir iespaidīgi. Un vēl par vairāk nekā 50% retāk cieš no tās priekšlaicīgās mērogošanas. Tas ir, kad mēģina augt pārāk ātri, pirms viss ir nostabilizējies. Tā kā izskatās, ka ir kaut kāds optimālais skaits. Jā, tas ir labs punkts un norāda uz to līdzsvaru, jo, kā brīdina arī Harvard Business Review, ja pieņem nepareizu lēmumu, tad sekas var būt nepatīkamas. Tieši tā. Izšķērdēts laiks, resursi, komanda novirzīta neproduktīvā virzienā. Tāpēc pirms lēmuma ir kritiski svarīgi analizēt iemeslus. Kas tas ir? Ārējs spiediens? Konkurence? Varbūt konkurence kļuvusi baiga asa. Vai arī pavisam jauna iespēja parādījusies, un jāatzīst, šobrīd viens no tiem lielajiem faktoriem bieži vien ir tieši tas mākslīgais intelekts. Par konkurenci runājot, tas piemērs no pašā raksta autora Jotform dibinātāja, tas man likās ļoti uzrunājoši. Jā, tas ir labs piemērs. Kad Google ienāca tajā tiešsaistes formu tirgu ar savu bezmaksas produktu, viņš nopietni apsvēra kursa maiņu. Loģiski, vai ne? Pilnīgi. Būtu dīvaini, ja neapsvērtu. Bet interesanti, viņš beigās izvēlējās palikt pie sava, koncentrējās uz produktu unikalitāti, uz izcilu izpildījumu. Tas liek domāt, vai tās bailes no konkurences dažkārt nav sliktāks padomdevējs nekā pati konkurence. Tas ir ļoti labs jautājums, un atbilde droši vien ir jā, bailes var būt slikts padomdevējs. Tāpēc jau tie dati ir tik svarīgi. Nevis tikai emocijas, bet fakti, skaitļi. Jā, dati. Precīzi. Datu nozīmi nevar pārvērtēt. Bet tajā pašā laikā ir svarīgi sekot līdzi tirgum, bet ne akli skriet pakaļ katrai jaunajai tendencei, katrai modes lietai. Tas ir grūti. Ir grūti, jā. Rakstā iesaka rīkoties kā antropologam. Mēģināt patiesi izprast tās klientu vajadzības, kas varbūt nav uzreiz acīm redzamas. Piemēram. Pandēmija deva labus piemērus. Uzņēmumi, kas ātri ieviesa čata iespējas mājaslapās vai, atsauksmi formas ēpastos, lai labāk dzirdētu, ko klients saka. Sapratu. Un vēl viens aspekts – tirgus lielums. Ja tas ir pārāk mazs, izaugsme var apstāties. Un tad var nākties domāt par produkta pielāgošanu, lai uzrunātu plašāku auditoriju. Labi, šī spēja pielāgoties balstoties datos un klientu izpratnē. Tā kļūst vēl aktuālāk skatoties uz nākamo lielo vilni mākslīgo intelektu. Gariša Pīro savā jaunajā grāmatā Pivot or Die. Jā, diezgan provokatīvs nosaukums. Tieši tā, viņš ir diezgan tiešs. Līderi, kas ignorēs AI, riskē ar ātru novecošanu. Tas, izklausās diezgan skarbi. Jā, tas ir spēcīgs apgalvojums, bet tas atspoguļo to, cik ātri viss mainās tehnoloģiju jomā. Un laikam tas ģeneratīvais MI šķiet kaut kas pilnīgi jauns. Mēs varam mācīties no vēstures. Tieši tā. Var mācīties no pagātnes. Piemēram, no .com burbuļa kļūdām. Atceries pēc.com fiasko? Jā, protams. Šapīro iesaka tādu gudru pieeju. Izmantot uzņēmuma esošās stiprās puses kā atspēriena punktu. Meklēt gan īstermiņa ieguvumus, gan ilgtermiņa iespējas AI integrācijai. Tātad nevis mesties uzreiz kaut kādā pilnīgi jaunā virzienā, bet balstīties uz to, kas jau ir labs. Principā jā. Viņš uzsver, ka šis ir tāds radikālu tehnoloģiju pārmaiņu laiks, kas prasa dziļu stratēģisku pārdomu. Tāda liela jautājumi. Kur mēs īsti gribam nonākt?
kur ir vērts likt likmes un cik lielas. Labi, tātad, ja mēģinām apkopot, galvenās atziņas no šiem materiāliem būtu: pirmkārt, stratēģijas maiņa, tā pivotēšana, var glābt biznesu. Var, bet tai jābūt pārdomātai. Jā, balstītai datos un reālās klientu vajadzībās, nevis panikā vai bailēs no kaut kā. Absolūti. Un otrkārt, šobrīd tas mākslīgā intelekta jautājums. Tā integrācija ir tas nākamais lielais, gan izaicinājums, gan iespēja. Tieši tā, un universāls receptes te nav un nevar būt. Katrs gadījums ir unikāls. Skaidrs. Uzņēmumu vadītājiem jābūt gataviem uz drosmīgiem soļiem, protams, bet katram solim jābūt pamatotam. Šis laiks prasa ne tikai ātru reakciju, bet arī spēju dzīgi izvērtēt, vai uzņēmums ir gatavs pārmaiņām un kurp tad doties tālāk. Ļoti labi pateikts. Un tad noslēgumā viela pārdomām mūsu klausītājiem, konkrēts jautājums, par ko padomāt. Kurus no sava uzņēmuma esošajiem pamatstiprumiem, tām lietām, ko jūs darat tiešām labi, varētu izmantot kā atspēriena punktu, lai proaktīvi izmantotu ģeneratīvā, mākslīgā intelekta radītās iespējas. Tātad nevis tikai reaģētu uz draudiem, bet aktīvi meklētu tās iespējas.